Labvakar visi, kas skatās mūsu tiešraidē, un arī tie, kas skatīsies ierakstu. Mani sauc Aija Pugačevska, esmu veselības trenere, un šovakar man ir tas gods kopā ar manu kolēģi Indru Šmiti sniegt jums maksimāli daudz vērtīgas informācijas tieši par aknu veselības problēmām, par cēloņiem un risinājumiem. Tēma tiešām ļoti aktuāla, jo arvien vairāk dzirdu no cilvēkiem, ka tiek noteiktas diagnozes taukainā aknā, tātad hepatoze, kad ir paaugstināti holesterīna līmeņi, asinsspiediens, tad tas visciešākajā veidā ir saistīts ar aknu darbības traucējumiem un arī ne tikai šie simptomi, arī daudzi citi simptomi norāda uz to, ka akna strādā pārslodzē un ka tai nepieciešams atbalsts. Un, protams, arī tas, ka šobrīd ir vasara, šī baulīšu sezona, kad daudz tiek ēsti un dzerti dažādi neveselīgi ēdieni, tad šie ir svētki tikai mums, bet ne mūsu aknai, jo akna strādā uz pilnu slodzi un ir čakla mūsu organisma darbiniece, kura gādā par tīrību un nodrošina ļoti daudzas dzīvībai svarīgas funkcijas. Ja varbūt uz pirmo jautājumu atbildot, kurš orgāns šķiet svarīgāks, tad daudziem liksies, ka tā ir sirds, bet izvērtējot orgānus pēc to funkciju daudzuma, par ko tad šie orgāni atbild, tad bija interesanti uzzināt, kad sirds pilda 500 dažādas organismu funkcijas, kam akna pilda 500 funkcijas, kamēr sirds tikai 4 funkcijas. Tad tas liek saprast, cik tomēr akna ir mums ļoti svarīgs orgāns, un mēs viņu arī saucam par organisma karalieni. Tagad mēs varētu pāriet uz mūsu prezentāciju, un pirms ķerties pie aknu problēmu apskatīšanas, iepazīstināsim jūs ar dažādiem interesantiem faktiem saistībā par aknām. Tātad, kā jau minēju, aknas pilda 500 dažādas dzīvībai svarīgas funkcijas, un tās ir otrs lielākais cilvēka orgāns pēc ādas. Un aknām ir ļoti liela saistība tieši ar ādu, jo visu, ko nebūs izvadījuši vai paveikuši pārējie orgāni vai arī akna, to izvadīs mūsu āda. Un akna bieži vien tiek tēvēta arī par skaistuma karalieni, jo tā lielā mērā atbild par to, kā tad mēs izskatāmies, kādā kvalitātē ir mūsu ādas stāvoklis. Aknas sver 1,5 kg, un aknās deponējas 10% no asinīm. Tās viņa glabā tur kā rezervei, kādiem kritiskiem brīžiem, kad, teiksim, organismam draud nosiņošana vai tam līdzīgas briesmas. Un dienā aknas izfiltrē 2000 litru asiņu. Ja cilvēkam kopsumā ir 5 litri asiņu, tad varat iedomāties, cik daudz reizes pa dienu aknā izfiltrē mūsu asinis. Un katru dienu aknas izveda 1,5 litri žults. Un aknas spēj atjaunoties pat, ja ir palikuši tikai 3%. Un aknas nekad nesāp, jo tām nav nervu galu. Un tas tad arī var būt par iemeslu, kāpēc mēs bieži vien pat nepamanām, ka mums ir problēmas ar aknu, jo akna kā tāds uzcītīgs mūsu orgāns strādā, nesūdzās, cieš klusu un čakli pilda savu darbu. Tā, ejam tālāk. Jā, kā jau minēju, aknas veids vairāk kā 500 funkcijas. Viņas visas parādīt nav iespējams, bet šeit mēs esam apkopojušas svarīgākās no funkcijām. Akna ir otrs
vai pat, nezinu, pirmais vai otrais lielākais filtrācijas orgāns aknas un nieres. Viņas sadarbojas savā starpā un regulāri attīra mūsu organismu, tā kā darbojas kā mūsu organisma detoksikācijas orgāns. Un tās attīra organismu no alergēniem, no toksīniem, no ķīmiskām vielām, no liekajiem hormoniem un no metabolisma, jeb no vielmaiņas gala produktiem. Bet bez attīrošajām funkcijām tā vēl arī pilda citas funkcijas, kas arī ir ļoti, ļoti svarīgas. Tātad aknas sintezē holesterīnu un sintezē tādā daudzumā, kāds tas ir nepieciešams organismam. Izstrādā žulti, kas savukārt veicina gremošanu un izveda toksiskos savienojumus no organisma, un ražo olbaltumvielas, kas atbild par dažādu vielu transportēšanu asinīs, arī par asins recēšanas procesu un par organisma aizsardzību. Tāpat aknas arī regulē hormonu līdzsvaru, tā skaitā dzimuma hormonus, vairogdziedzera, kortizola un virsnieru hormonus. Un akna izveda visus atstrādātos vecos hormonus. Ja, teiksim, akna to pienācīgi neizdara, tad mums arī rodas visas šīs menopauzes simptomi un nepatīkamās sajūtas. Tāpēc šai momentā aknai ir tiešām ļoti, ļoti liela nozīme. Un vēl aknas ir vitamīnu un minerālu vielu banka. Tās uzglabā tauko šķīstošos vitamīnus, kas ir A, D, E, K, un uzglabā arī B12 vitamīnus un arī dzelzi. Tā kā lūk, arī šādas svarīgas funkcijas pilda akna. Kas tad bojā aknas? Saraksta augšgalā esam norādījušas, ka lielākoties tas ir alkohols un medikamenti. It sevišķi, ja tie tiek lietoti vienlaicīgi, tad tas ļoti bojā aknas. Protams, arī smēķēšana, neveselīgs ēdiens, īpaši cepti, trekni ēdieni, un vēl jau vairāk, ja tie tiek lietoti kopā ar alkoholu, dažādi marinējumi, žāvējumi, ātrās uzkodas, tas viss ļoti, ļoti nepatīk mūsu aknai. Protams, arī cukurs kaitē aknai, mazkustīgs dzīvesveids, vīrusi, baktērijas, patogēni, šī toksiskā vide, dažādas hroniskas saslimšanas un arī dusmas. Varbūt esat bieži dzirdējuši tādu teicienu, ka cilvēks ir dusmīgs, izgāž savu žulti, tā kā šeit ir arī saistība ar aknām. Vai nu tad ir šī emociju aizture, vai arī tieši pretēji cilvēks visu laiku dzīvo šajās dusmu vibrācijās, kā teikt. Tālūk. Pazīmes, kas liecina par aknu veselības problēmām, ir tiešām ļoti, ļoti daudz. Mēs tās esam apkopojušas 2 slaidos. Pilnīgi noteikti šeit mēs vēl neesam uzskaitījušas visas, bet tās ir tādas pašas populārākās. Un kā pati pirmā no pazīmēm ir rūgta garša mutē, un ir īpaši no rīta. Ja mēs pamostamies, izjūtam šo rūgtumu mutē, tad pilnīgi noteikti šeit var domāt par aknu darbības traucējumiem, par žults apteces traucējumiem, un kad akna tādā veidā liek par sevi manīt. Arī hronisks nogurums, jo aknās ražojas vielas, kas atbild par enerģiju, un arī nogurums ir viena no pirmajām pazīmēm. Arī pigmenta plankumi, gan šie tumšie, kas ir redzami attēlā, gan arī vitiligo. Tie ir tādi balti plekīši, kad tieši pretēji pietrūkst šis pigments. Arī sarkanas zvaigznītes. Tās ir tādas mazas, sīkas, sarkanas dzimumzīmītes, var atrasties dažādās vietās uz ķermeņa, vai arī dzimumzīmītes uz ādas, kad viņas sāk tā kā vairoties. Iepriekš nebija tās dzimumzīmītes, bet pēkšņi viņas ir uzradušās un liekas, ka diezgan lielā daudzumā ir uz ķermeņa. Tad tā arī ir pazīme par aknu darbības traucējumiem.
Protams, arī diabēts, hipertonija, tātad paaugstināts asinsspiediens, paaugstināts holesterīns, arī imunitātes traucējumi, biežas augstēšanās, slikta dūša, gremošanas trakta traucējumi, žultsakmeņi, arī ilgstoša ādas nieze, un tā var izpausties jebkurā vietā, uz muguras, uz rokām, uz kājām, arī alerģijas, tūskas. Un ļoti izplatīts ir arī šis vēnu problēmu simptoms, kad nenotiek pareizā apmaiņa starp venozajām un arteriālajām asinīm. Tā kā nenotiek atkritumu izvadīšana, un šie atkritumi krājas tā kā, kājās, ja, kā, nenotiek tā kā izvadīšana atkritumu vielu. Un tāpēc rodas šie asins nosprostojumi un rodas šīs vēnu problēmas. Un arī hemoroīdi ir arī tieši saistīti ar šo asiņu apmaiņu savā starpā, ka tā nenotiek pilnvērtīgi. Un arī asins nesarecēšana kā pazīme. Tā, un otrajā slaidiņā, protams, arī nervu sistēmas traucējumi, kas var būt depresija, psihiskas saslimšanas, arī slikts miegs. Un ir īpaši nakts svīšana, un ja jūs pamostaties tieši naktī no 1 līdz 3, tad tas nozīmē, ka akniņai pavisam neklājas viegli. Un runājot par miegu, aknai ļoti patīk, kad mēs ejam laicīgi gulēt, teiksim jau 10, 11, jo mēs agrāk aizejam gulēt, jo vairāk akna spēj atjaunoties. Tāpēc tas ir tāds ļoti svarīgs moments, ko varam ievērot savai aknu veselībai. Varbūt arī vispārējais vājums, apetītes zudums, nepatīkamas maka no mutes, ādas lobīšanās, matu izkrišana un novecošanas procesi šķiet, ka pātrinās. Varbūt sausa āda, nieze pētās, arī svara pieaugums, jā, tas ir ļoti, ļoti aktuāla problēma. Arī orgānu noslīdējumi, saistaudu vājums, sāpes labajā paribē un arī labajā plecā, bieži vien var būt sāpes, arī slikts piedegums un dzelte ādā un acīs, ja, bet šī dzelte jau ir tāda, jau pēdējās stadijas pazīme. Tā, un te mēs redzam aknu slimības. Tātad, kā notiek pa stadijām, esam parādījuši, kā no veselām aknām var nonākt līdz tādam tiešām neapskaužamam stāvoklim, kā aknu cirozei. Tātad pirmajā attēlā mēs redzam, kā izskatās veselas aknas, ja, kad audi ir vienmērīgi, viss ir ļoti labi. Nākamajā attēlā redzam taukainu aknu, ja, kad uzkrājas tauki aknās. Šo sauc arī par steatozi, un šādā gadījumā jau ir raksturīgs cilvēkam nogurums, varbūt diskomforts vēdera augšējā labajā pusē, varbūt arī jau cukura diabēts, ja, cilvēks drīzāk lieto neveselīgu uzturu, alkoholu, bet šī stadija vēl ir atgriezeniska, ja mēs veicam kaut kādas izmaiņas, korekcijas savā dzīvesveidā. Nākamā, bet ja mēs neko nedaram, tad nākamā stadija jau ir fibroze, kad aknās veidojas iekaisumi, rētaudi, ja, šie attēloti baltā krāsā. Aknas vēl var darboties samērā labi, bet bojājumi progresē, un ja netiek novērsti cēloņi, tad situācija arvien pasliktinās, un bojājumi ir, varētu teikt, ka daļēji atgriezeniski tikai. Un pēdējā stadija tā ir ciroze, kad bojājumi vairs nav atgriezeniski, notiek aknu audu saješana un ļoti plašā mērogā veidojas šie rētaudi jau. Tā kā tādas lūk stadijas. Un jā, vēl bez šīm aknu slimībām mēs varam būt
tieši ieliku tīri informācijai, ka mūsu aknām var arī uzbrukt dažādi vīrusi. Un tas ir hepatīts, un hepatītam izrādās ir 5 veidi - A, B, C, D un pat E hepatīts. Un, jā, ko svarīgi varbūt zināt, kad A un E hepatīts izplatās galvenokārt ar pārtiku un ūdeni. Tas parasti nekļūst hronisks, bet B, C un D hepatīts izplatās caur asinīm, un tas var kļūt hronisks. Jā, un pie aknu darbības traucējumiem ļoti svarīga nozīme ir žultī. Jā, tātad žultī jābūt šķidrai, brīvi plūstošai, lai neveidojas kaut kādi sastrēgumi vai lai žults nesāk stagnēt, jo tā ir ļoti, ļoti svarīga pie aknu darbības. Ja, tātad tā ir žults gremošanas sula, to ražo aknas, un tā uzkrājas žultspūslī, un pēc ēšanas tā nonāk tievajā zarnā. Ja aknas ir organisma ķīmiskā laboratorija, tad žults ir kā transporta sistēma. Tā nogādā nepieciešamās vielas gremošanai un vienlaikus palīdz izvadīt no organisma to, kas vairs nav vajadzīgs. Tāpēc, jā, ļoti svarīgi, lai šī žults būtu šķidra plūstoša, jo, ja ir traucēti šī žults darbība, tad bieži vien cilvēks var ciest no aizcietējumiem. Un žults funkcijas tātad ir nodrošināt tauku šķīdināšanu, tā palīdz arī uzsūkties taukos šķīstošajiem vitamīniem, tā izvada nevajadzīgās vielas, neutralizē parazītus un veicina veselīgu zarnu darbību. Tā, nu tagad sāksies mūsu prezentācijas nepatīkamākā daļa. Un, jā, tā ir, diemžēl, baisa realitāte, ka aknās un žultsceļos var dzīvot parazīti, kas bieži vien arī ir par iemeslu daudzām aknu saslimšanām. Un izplatītākie no parazītiem ir lamblijas, opistorhi un ehinokoki. No opistorhus mēs varam dabūt caur ēdot tātad neapstrādātus gaļas produktus, kad nav pienācīga termiskā apstrāde bijusi, vai suši. Lamblijas ehinokokus mēs varam dabūt arī ar nekvalitatīvi nomazgātiem augļiem, dārzeņiem vai netīrās ūdens tilpnēs, ja, tad, ja mēs neievērojam arī savu personīgo higienu. Un attēlā pa kreisi redzam, kā izskatās, kad lamblijas jau ir pilnībā pārņēmušas aknas, ja, un izraisījušas aknu vēzi. Tā kā tāds diezgan nepatīkams izskats tēlam. Tā, iesim tālāk uz nākošo slaidiņu. Jā, un vēl ir arī aknu sūcējtārpi, kas arī dara lielu postu mūsu aknām, un viņi tieši mīl dzīvot žultsvados. Un tātad redzam, ka šiem tārpiem ir varbūt 3 stadijas, tātad varbūt kāpuri, mēs redzam sarkanā krāsā, tad varbūt šie nenobriedušie parazīti un pieaugušie, ja, kas ir tik lieli, ka tie pat spēja aizsprostot žultsvadus, ja, un radīt šos visus žults atteces traucējumus, radīt žultsakmeņus un tam līdzīgas problēmas. Un, jā, pa kreisi redzam, kā tad izskatās aknu bojājumi, ko izraisa sūcējtārpi, tādi jau acīm redzami bojājumi. Un, ja, tātad parazīti veido mūsu orgānos, jā, ne tikai aknās, bet arī citos orgānos. Viņi var veidot tādas kā migas, viņi tā kā iekapsulējas, un tas rada to, kad mūsu orgānā veidojas kaut kādi jaunveidojumi, cistas vai tam līdzīgas nepatīkamas lietas. Jā, bet nobeigumā mums būs rezultātu sadaļa, kur, jā, ir labā ziņa, kad arī no cistām aknās var atbrīvoties. Mums ir ļoti labi rezultāti, ļoti jauki pieredzes stāsti. Tā kā to mēs jums parādīsim lekcijas noslēgumā, bet tagad došu vārdu Indrai, lai pastāstītu, kā tad no tā visa izvairīties, kā nenonākt līdz tādai stadijai. Jā, labdien visiem!
Es sākšu tomēr ar savu pieredzi šajā visā, jo es jau esmu 10 gadi ar dabas vielām, un mans ceļš arī, protams, sākās kā organisma attīrīšana, bet pavisam arī nejauši un paralēli. Es ieguvu daudz citas uzlabojumus savam organismam, un jā, varbūt ierakstiet komentāros, kurš kādas pazīmes atrada vai sev, varbūt saskatīja tās, ko nemaz nedomāju un nesaistīja ar aknām. Jo arī man tā bija, kad man izrādās, ka aknas bija ļoti jau cietušas manā dzīvē, un jo man bija tā, ka man bija galvas sāpes diezgan spēcīgas pirms organisma attīrīšanas, un es, lai ar viņām tiktu galā, es jau lietoju nimesilu regulāri. Un laikam jau arī tas bija tas medikaments, kas manas aknas arī bija diezgan nomocījis. Jo man uz sejas bija tādi tumši pleķi vasarā parādījās, un arī uz virslūpas tāds tumšs pigments parādījās. Un, protams, kad es to galīgi nesaistīju ar aknām. Bet, kā izrādās, jā, ka tās ir aknas, kas atbild mums par šo te arī ādas skaistumu. Un tad, kad es sāku attīrīt savu organismu, tad, kad es sāku atbalstīt to ar dabas vielām, tad arī man šīs problēmas pazuda, un vēl plusā es esmu ieguvusi arī bonusu, kad arī katru vasaru es tagad varu iesauļoties tā ļoti skaisti un dabūt tādu foršu veselīgu brūnumu. Agrāk bija diezgan tā, kad nodegu saulē un jā, gāja no stāda, bet neveidojās tas brūnums, tā kā mēs lieliski varam uzlabot savu ādas stāvokli tieši atbalstot aknas. Bet tagad dosimies tad pie prezentācijas atpakaļ un paskatīsimies, ko tad mēs varam darīt, lai mums viss sakārtotos un lai mums šie te garie vairāk palagi nav jālasa un jādomā, vai tas patiešām nav saistīts ar aknām. Un jā, veselības koncepcija, kas ir Koreļu klubā, tā ir koncepcija, kas mums palīdzēs atjaunot mūsu visu organismu gada laikā praktiski. Jo redziet, katram orgānam ir savs laiks, kad atjaunojas šūnas. Un mēs arī šeit varam redzēt, ka aknām tās ir 6 nedēļas, kad mēs atbalstot organismu un dodot visu to nepieciešamo, protams, attīrot organismu arī, mēs varam sakārtot arī aknu darbību. Līdz ar to tas process notiks ne tikai vien aknā, bet visam mūsu organismam kopumā, jo dabas vielas tā ir holistiska pieeja un darbojas uz visu organismu kopumā. Tā kā darot vienu, mēs arī varēsim gūt uzlabojumus citiem orgāniem. Un, protams, pirmais, tad, kas ir nepieciešams ne tikai aknām, bet visam mūsu organismam, tas ir ūdens. Jo 70% mūsu organisms sastāv no ūdens. Un jūs jau šeit variet redzēt, cik daudz ūdens mums ir katrā no orgāniem. Un atkal mēs skatāmies, ka aknās tie ir 86% ūdens. Un ūdens ir ļoti svarīgs tieši aknu darbībai, jo aknas pārstrādā un palīdz organismam izvadīt dažādas vielas. Bet šie visi procesi var notikt šķidrā vidē. Līdz ar to gan, lai izvadītu caur arī nierēm toksīnus, ir nepieciešams ūdens, bet arī, lai veidotos žults, lai plūstu tā žults, lai neveidotos nekādi tur akmeņi organismā. Mums ir ļoti svarīgi lietot ūdeni. Tāpat arī tas palīdzēs uzturēt ūdens lietošanu, arī palīdzēs uzturēt mūsu asinsriti normālu, arī caur kuru aknas saņem vielas un kas ir jāapstrādā tālāk. Un arī palīdzēs atbalstīt gan gremošanu un zarnu darbību, jo arī tas cieši ir saistīts ar visu mūsu gremošanas sistēmu, ar toksīnu izvadi, un atkal aknas ir kā galvenais šis orgāns, kas tajā visā piedalās. Tātad mēs redzam, cik svarīgi šeit mums ir ūdeni lietot, bet arī mums ir ļoti svarīgi saprast, kādu ūdeni tieši lietot. Un tas nozīmē, kad ir jābūt ūdenim tīram. Jāsaprot, ka mums nedrīkst atbilst tikai viens no parametriem ūdens lietošanā. Mums ir jāatbilst daudziem parametriem, un tos es ātri te iziešu cauri un nosaukšu. Tātad ūdenim ir jābūt tīram,
bioloģiski drošam. Piemēram, ir cilvēki, kas no akām ņem ūdeni, no strautiem ņem ūdeni, bet vai tur ir taisītas analīzes, jo bieži vien tagad ar visu lauksaimniecību, ar dažādām ķīmijām, kas tiek laistas gruntsūdeņos, šie ūdeņi ir ļoti piesārņoti. Un mēs labu gribam, varbūt izdaram savam organismam vēl lielāku kaitējumu. Līdz ar to ir jāpārliecinās, vai patiešām tur ir bioloģiski viss droši, kur mēs ņemam ūdeni. Tad tam jābūt arī vāji sārmainam. Ar pH vismaz 7,3. Arī negatīvi lādētam. Tas nozīmē, mums vajag, lai mums ūdens dotu enerģiju, nevis viņu atņemtu. Negatīvi lādēts šķidrums mūsu organismam dos šo enerģiju, bet pozitīvi lādēts viņš tikai noņems enerģiju, kā piemēram kafija vai kola vai arī tas pats krāna ūdens, viņš ir pozitīvi lādēts. Līdz ar to liekas, kad mēs karstā laikā gribam padzerties to ūdeni, bet mēs nevaram atdzerties no viņa, ja viņš vēl vairāk patērē mūsu enerģiju. Arī par virsmas spraigumu ir noteikti jāņem vērā šis rādītājs, jo ūdenim jābūt mīkstam, kā tautas valodā tiek teikts, viegli iedzeramam, tādam patīkamam, jo arī tie, kas ir sākuši dzert korālmainu ūdeni, viņi saka, ka tas ūdens tā viegli ir iedzerams. Jā. Šis te virsmas spraigums krāna ūdenim ir ar augsts virsmas spraigums, līdz ar to šis ūdens ir ciets. Mums vajag šo te zemo virsmas spraigumu, lai arī varētu šūnā ietikt iekšā šis ūdens. Un šūnā visu aizvadīt līdz šūnai un no šūnas izvadīt ārā to, kas viņai nav vajadzīgs vairāk. Tāpat ūdenim jābūt viegli mineralizētam. Tas nenozīmē tos gāzētos ūdeņus, kas ir veikalā. Nē, viņam jābūt ir viegli mineralizētam un strukturētam. Par struktūru jau ir ļoti daudz un dažādi šie te pētījumi veikti, kā ūdens maina šo struktūru. Ja mēs viņam pasakam labus vārdus, noskaitam lūkšanu, vai arī, ja mēs noliekam viņu kaut kādā tur smagā roka mūzikas vidē, kad šī te struktūra, šī sniegpārsliņa pilnībā sajūg un veidojas tāds nesmuks tikai veidojums ūdenī struktūrā. Un tādu ūdeni mēs iedzerot, protams, neko savam organismam labi nevaram iedot. Un šie te visi rādītāji kopā mums ir mūsu jau foršajā produktā sasmalcinātie koraļi, tas ir korālmaini. Un to pievienojot ūdenim, mēs arī iegūstam šādu te ūdeni. Un, protams, jo mēs ieliksim tīrākā ūdenī, jo šie visi parametri mums arī organismā vairāk nokļūs nekā, jo ūdens būs sliktākas kvalitātes, jo vairāk šie koraļi kārtos to ūdeni, un līdz ar to arī mazāk mūsu organismam tiks, bet jebkurā gadījumā korālmainā ir gan viņš dos šo te vieglo sārmainību ūdenim, gan kļūs ūdens negatīvi lādēts ar zemu virsmas spraigumu un arī mineralizēts ar 70 mikro makro elementiem. Tālāk risinājums ir, un tas ir mūsu paku sistēmā. Līdz ar to ir jāiet pēc veselības koncepcijas, un pirmais, ko mēs sākam, tas ir ar korāla detoks paku, lai mēs vispār atbalstu dotu visiem mūsu izvadu orgāniem, lai mēs iemācītos pareizi dzert ūdeni un tādā veidā iekustinātu savu organismu. Tad otrais mēnesis jau būs pretperstārā organisma attīrīšana, jo, kā jau mēs dzirdējām iepriekš, tomēr šie te parazīti arī var būt mūsu organismā un arī pat aknās. Un tad jau trešais posms būs dziļā zarnu trakta tīrīšana, un pēc tam ir organisma pabarošana, bet tas viss ir pēc kārtas. Un vairāk, tāpēc es gribu pastāstīt tieši par šo te pirmo komplektu, kas ir Korāla Detox Plus, un kāpēc tieši ar šo komplektu arī būtu jāsāk lietojot, domājot arī par aknas veselību, tāpēc, ka šeit visi šie produkti būs, te ir iekļauts gan šie te sasmalcinātie koraļi, korālmaini, ko mēs katru dienu liekam ūdenim klāt, gan H-500, kas mūsu organismu veidos sārmaini. Tieši tāpatās arī mūsu aknas darbībā ir nepieciešama sārmaina vide,
jo žults ir ļoti sārmains šķidrums organismā. Tāpatās mums arī ir nepieciešami fermenti, kas mums palīdzēs sagremot visu to, kas mums ir apēsts. Fermentus izstrādā mūsu aizkuņu dziedzeres, bet, diemžēl, arī mums dzīves laikā jau viņi samazinās arvien vairāk un arvien grūtāk. Bieži vien ir organismam pārstrādāt kādus ēdienus, tādus smagākus, jā, un tāpēc mēs atbalstu dodam ar šo te fermentu kompleksu asimilators, un tas uzlabo mūsu gremošanas sistēmu. Tad, protams, arī ir lecitīni šajā pakāpē, jā, tie ir fosfolipīdi, par tiem es arī pastāstīšu mazliet vēlāk, tālāk. Un vēl ir pentokāns, kas mūsu mazajiem kapilāriem liks darboties, plūst viņos asinīm, un arī tūskainība noņems tagad karstajā laikā, kas ļoti vērtīgi. Tāpatās arī dos kāliju mūsu šūnām un atbalstīs visu organismu kopumā, it sevišķi karstajā laikā. Un korāla alfa, kas ir zālīte lucerna, tieši šis produkts arī ir tas, kas arī mazina tauku uzkrāšanos aknās un arī pasargās aknas no bojājumiem. Tāpatās arī alfa piedalās pie holesterīna līmeņa pazemināšanas asinīs un palīdz arī aizkavēt šīs te izmaiņas asinsvados, kas veidojas šīs te pangas, viņas tiek labāk izskalotas visi asinsvadi lietojot šo produktu. Tā kā šis komplekts ir patiešām tāds labs sākuma komplekts, ar ko ieteiktu sākt, tad, kad mēs gribam kaut ko darīt ar aknu veselību. Un tālāk tad, jā, šeit pavisam īsi minēšu par tiem pārtikas produktiem, jā, aknai patīk, protams, pēc iespējas zaļāki dārzeņi, brokoļi, kāposti, burkāni. Burkāni nav zaļi, jā, bet pupiņas un zirņi, jā. Tā kā šie te zaļie augi un rūgtvielas. Rūgtvielas palīdz žultī strādāt, izvadīties un iedarbina šo te aknas attīrīšanās produktu, kas ir žults, kas attiecīgi atkal labāk palīdzēs sastrādāt mums visu to, kas mums ir apēsts treknis. Jā, protams, tās ir arī labās eļas, olīveļas un ķiploks. Arī mums ir labs ķiploks, kur vienā šajā te kapsulā ir vesela šī te ķiploka daiviņu ekstrakts. Tā kā to arī noteikti var lietot klāt pie ēdiena. Un, ja mēs runājam par konkrētiem jau produktiem, kāda mums ir Koraļu klubā tieši aknu atbalstam, tad viens no tiem, un man liekas jau arī zināms patiešām daudziem, ir artišoks, jo artišoks ir tieši augs, kas darbojas tieši uz aknām, palīdz normalizēt dažādus aknu traucējumus un vielmaiņas procesus, uzlabo arī gremošanas procesus un arī iedarbojas uz žulta dzenošiem un žulta sekrēcijas procesiem. Jāņem vērā, ka pārsvarā visos mūsu produktos ir visas šīs te vielas iekļautās. Šeit arī ir artišoks, ir ekstrakta veidā, kas ir 20 reizes spēcīgāks nekā parastā kāda viela, sakne vai pulveris. Un tieši šis artišoka ekstrakts arī ir tas, kas palīdz organismam arī izvadīt lieko šķidrumu un nevajadzīgās vielas no organisma ārā. Tad vēl ir piena daļa ekstrakts šeit iekļauts, arī pienenes ekstrakts, kas atbalsta gremošanu un žults darbību. Tam arī piemīt viegla urīndzenoša īpašība, un beteīns ir šajā produktā iekļauts. Tas arī piedalās vielmaiņas procesos, palīdz uzturēt normālu tauku vielmaiņu aknās un atbalsta arī gremošanas sistēmas darbību. Nākošais produkts ir Burda Krūt, kurš ir diždaģas sakne. Tas arī ir produkts ir ekstrakta veidā un sniedz atbalstu gan aknām, gan žulta sistēmām, gremošanas traktam, zarnu mikroflorai. Ārā
Halo! Tā, man mirklīti tagad te būs bišķiņ izslēdziet ārā lūdzu mikrofonu. Mums tagad te kāds aktīvi grib kaut ko komentēt. Viss. Jā. Paldies. Tā, kur mēs palikām pie burdoka. Jā, tas produkts atbalsta arī gremošanas sistēmu, zarnu traktu darbību. Vēl tur ir iekļauts arī inulīns, un tas darbojas kā prebiotika un palīdz uzturēt labvēlīgu zarnu traktu baktēriju šo te vidi un atbalsta arī veselīgu zarnu traktu mikrofloru. Dirdaģa tās dabīgās rūgtvielas palīdz veicināt arī žults izdalīšanos un līdz ar to arī palīdz labāk izvadīt visas toksiskās vielas no organisma ar aknu palīdzību. Tāpat tās arī šis produkts ļoti labi palīdzēs arī pie tauku vielmaiņas un holesterīna līmeņa samazināšanas. Nākošais mums produkts ir zilperāns, kas ir kurkumīns, un šī te vērtīgā viela arī ir ļoti labs atbalsts tieši žultspūšļu darbībai un vielmaiņai un arī aknu darbībai. Jo kurkuma, kas ir šajā produktā, stimulē žults veidošanos, uzlaboja žultspūšļu un aknu darbība. Tas arī palielina žultskābes sintēzi tieši aknu šūnās. Līdz ar to tas izdalītais žults daudzums pātrina žults izdali caur iekšējiem aknu žultsvadiem. Līdz ar to tā plūsma notiek raitāk, un te arī jāņem vērā, ka te visur, lai vēl būtu klāt ūdens, tad tā visa darbība vienkārši veidosies vēl daudz labāka un labāk attīrīsies organisms. Palīdzēs arī izvadīt arī šos te žultsakmeņus arī palīdz sašķelt un vadīt ārā, jo te ir tieši tādas, kurkumīnam ir tādas vielas, kas to atbalsta. Jā, un vēl par kurkumīnu vēl pieminēšu to, ka tas kurkumīns, kas ir nopērkams, nezinu, tirgū tur vai veikalos kaut kādās paciņās, jā, jāņem vērā, ka tur praktiski ir tikai palikusi dzeltenā krāsa, bet tur šīs te labās vielas vairs nav, jo tas viss ekstrakta formā jau tiek paņemts līdz tam, kamēr tas nonāk kā garšviela mūsu kaut kādos plauktos veikalā. Tāpēc, ja gribam patiešām kvalitāti, tad ir jāpārliecinās par to, kā šis produkts ir iegūts un vai tas patiešām ir arī ekstrakta formā. Tālāk koralkarnitīns. Šis produkts arī ir jāmin pie aknu atbalsta un tauku vielmaiņas, jo karnitīns palīdz nogādāt taukskābes šūnās, kur tās tiek izmantotas tad arī enerģijas ražošanai un tādā veidā atbalsta normālus vielmaiņas procesus aknās. Un tas varētu būt arī diezgan svarīgi tajā mirklī, ja organismā ir traucēta šī tauku vielmaiņa. Un tad mēs nonākam pie lecitīna, par ko es iepriekš minēju. Tas ir fosfolipīds, un fosfolipīdi mums ir vajadzīgi visiem šūnu apvalciņiem, visiem nervu pārvadiņiem, visi viņi sastāv no lecitīna. Tas ir vajadzīgs gan lieliem, gan maziem lietot, lai mēs varētu atcerēties visu, lai mums nebūtu kaut kādi atmiņas pārāvumi. Un, protams, tas ir arī produkts, kas palīdz no aknām arī izvadīt žulti, un līdz ar to piedalās arī šajos te gremošanas procesos. Tā kā tas ir ļoti būtiski tieši šie te fosfolipīdi. Tad nākošais produkts ir, protams, mūsu mīļais Fandetoks. Uzrakstiet, kurš viņu ir lietojis, kuram viņš garšo. Jā, Fandetoks ir korejiešu zinātnieka ārsta Song He-boka izstrādāts produkts. Izstrāde ir notikusi 13 gadus, viņš ir ļoti ilgi strādājis, bet produkts patiešām ir izveidots veiksmīgs. Un, jā, viņa pamatā ir hurma, goģija ogas, mandarīna mīziņa, griķu sēneles
Un atkal, kā jau arī te var redzēt, prezentācijā tie visi ir ekstrakti. Līdz ar to spēcīgas vielas, kas kompleksi darbojās un palīdz sadalīt toksiskas vielas, kas ir aknu šūnās. Tāpat tās arī uzlabo tauku metabolismu, samazina holesterīnu, par ko mēs arī tālāk klausīsimies rezultātos, jo tieši palīdz šie produkti kopums palīdz sadalīt taukus un tieši samazina šo te sliktā holesterīna līmeni. Uzlabo arī tauku apstrādi un līdz ar to tas arī palīdz uzturēt veselīgu ķermeņa svaru un arī asins riti. Novērst arī palīdz šis produkts nepatīkams paģiru sindromus, jo, protams, pie alkohola tā ir organisma saindēšanās ar alkoholu un attiecīgi šis produkts, mēs, protams, nevienu neaicinām lietot alkoholu, ja, bet ja nu kādreiz gadās, tad zinām, ka šis produkts būs tas, kas patiešām dos šo te tādu atspaidu grūtā brīdī. Noņem šo te trīci, kas ir citreiz pēc alkohola lietošanas, jā, svīšana arī palīdz bezmiegam un, protams, uzlabo gramošanas procesus un arī uzlabo libido, jo arī piedalās hormonu līmeņa normalizēšanā. Tā, un Lipostic Fit, jā, to es arī gribēju šeit ielikt, jo arī šis mums ir tas, kas mums palīdz normāli veicināt šo te tauku vielmaiņu un to izmantot enerģijas veidošanā. Līdz ar to šis produkts ir ļoti garšīgs un patiešām arī pierādījis savu darbību, kā viņš strādā un attiecīgi jāņem vērā, protams, ka tas nav aknu detoksikācijas produkts kā tāds, jā. Tas neattīra aknas, bet vienkārši tas ir tas atbalsts, kas atbalsta vielmaiņas procesus un kuros, protams, arī piedalās aknas. Jāņem vērā, ka vēl līdz mēneša beigām šim produktam ir 10% atlaide, tā kā iesaku noteikti iegādāties un lietot šo produktu. Un tad vēl viens produkts Slim by Slim, kurš arī ir šī te paša zinātnieka Sonke Boka izstrādāts produkts. Un šeit šis vairāk ir produkts patiešām, lai sasniegtu maksimālu rezultātu tieši svara korekcijā, un arī ļoti labi var tikt galā ar holesterīnu lietojot šo produktu, jo viņš palīdz ātrāk visu sašķelt un izvadīt. Jā, varbūt varat atzīmēt, kurš ir dzēris Slim by Slim tēju. Viņa tāda rūgtene ir, jā. Šeit ir sastāvā kambodžīnas garcīnija, kura palīdz regulēt tauku un ogļhidrātu vielmaiņu. Arī zaļā tēja, kas atbalsta šo te tauku izmantošanu enerģijā, arī citrusas augu, mizas ekstrakts, goji ogas, taurīna, C vitamīns. Šeit ir tāds liels komplekss kopā, kas palīdzēs, arī inulīns ir klāt, jā, kas darbosies kā prebiotika un palīdzēs uzturēt zarnu baktērijas. Tā kā šie te būs tie produkti, ko mēs varam lietot, lai atbalstītu aknu vai nu vienā posmā, vai otrā, vai trešā, ejot šos te cauri visus šos te soļus, it sevišķi ejot trešo soli holovadu. Tad mums ir ļoti jāatbalsta mūsu detoksikācijas orgāni. Un vēl, jā, protams, arī pastāstīšu par opistopu, pat cik arī Aija minēja par šiem te parazītiem, tad opistops ir tas augu komplekss, kurš tieši dos aizsardzību no šī te bīstamā helmintu infekcijām, opistokozes, ko izraisa Sibīrijas vai kaķa trematode. Un līdz ar to šie te produkti, kas ir iekļauti opistopā, viņi darbojas kā pretparstārie, gan žūtdzinēji, gan arī dod zarnu traktā mīkstinošu darbību. Un ļauj cīnīties ar parazītiem, bet nenojauc gramošanas sistēmu. Te ir gan apses mizas ekstrakts, kas
nepatiks ļoti parazītiem, jā. Tāpat tās arī pelašķis, ir mežrozītes un garo piparu ekstrakts. Šeit ir tādas arī pie mums pieejamas zālītes, bet šeit viss ir atkal koncentrētā veidā, ekstraktu formā, un jā, pie pretparastārās programmas aknu atbalstam noteikti mēs iesakam lietot klāt arī opistopu. Tā, tas man arī būtu viss. Vai jūs kaut ko atbildējāt šeit, rakstījāt? Jā, daži jautājumi. Jā. Jā. Mēs atbildam tagad vai atbildam noslēgumā, kā mēs darām? Varbūt tad beigās, jā. Jā, gaidām vēl jautājumus, bet tagad ķersimies rezultātu sadaļai. Jā, lekcijas patīkamākajai daļai. Jā, ja varbūt kāds nobijās no faktiem, ko mēs lekcijas laikā pastāstījām, tad vēlamies jūs nomierināt un iedrošināt ar mūsu veselības rezultātiem, kuri ir tiešām ļoti, ļoti efektīvi, gribas teikt. Un kā pašu pirmo es aicināšu ar savu rezultātu, ar sava tēta rezultātu dalīties Velgu Gultmani. Lūdzu, Velga. Labvakar visiem! Paldies par brīnišķīgo lekciju! Tiešām ļoti interesanti vienmēr atcerēties par produktiem un rezultāti. Tie ir man tēta rezultāti, un kā mums gadījās tas, kad tētis nokļuva slimnīcā ļoti smagā stāvoklī, un līdz ar to jūs arī redzat analīžu rezultātus, jā? Es pati viņus tagad neredzu, bet te ir arī analīžu rezultāti, kur aknu rādītāji ir ļoti, ļoti slikti. Un, mans tēvs arī bija guļošā stāvoklī, principā, gan guļošā stāvoklī, gan aknu rezultāti slikti, un viss tas kopējais veselības stāvoklis bija diezgan bēdīgs. Nu, lūk, uz ko es arī prasīju, ko mēs varam darīt ar aknu, kā palīdzēt. To tad slimnīcā viņam atteica, tur tā kā ķērās klāt citām lietām, bet labi, kad man ir šīs brīnišķīgās zināšanas, visu, ko arī meitenes stāstīja, un tad es attiecīgi, ko tad es devu tētim? Es devu tētim fandetoksu ļoti daudz, 3 reizes dienā pa stikam, devu klāt artišoku, 6, 2 reizes dienā, devu klāt lipostiku, devu klāt ļoti daudz arī lecitīnu kā žults dzinēju. Un principā, te pēc analīžu rezultātiem var arī redzēt, kad analīžu tieši akna rādītājs, kas arī bija alats 171, principā aptuveni 2 mēnešu laikā mums normalizējās uz 28. Un sākumā tētis pats teica, ka man liekas, ka man ir sajaukts analīzes, ka tās nav īstās, ka nevar būt no 171 uz 28. Bet es viņam saku, nē, tēti, tev analīzes nav sajaukts, viss ir pareizi. Un tas tikai pierādīja to, ka ja mēs zinām, ko lietot un īstos produktus, tad patiesībā ķermenis tiešām mums ir pateicīgs. Un arī centos atrast uz šo lekciju arī analīzes, kas ir taisītas vēl. Jau šīs ir absolūti nesenkā analīzes, kas ir uztaisītas, tad alats arī ir 25, un kā jūs redzat, arī viss kreatinīns, viss ir normas robežās, joprojām neskatoties uz to, kad ir tiešām pagājuši jau 3 gadi. Bet, principā, analīžu rezultāti joprojām ir ļoti labi. Tētis arī jūtās daudz labāk, un viss ir kārtībā. Un ja viņš bija cilvēks, kas gulēja uz gultas, tad es varu pateikt, ka milzīgs paldies un pateicība mūsu produktiem, mūsu zināšanām. Tad šobrīd viņš ir staigājošs un iet uz darbu un kustās, un viss notiek. Tā kā, tas ir mana tēta personīgais rezultāts, un varbūt tās es labprāt arī pastāstītu, nedaudz ieskicētu, man ir vēl viens rezultāts par holesterīnu. Arī mana draudzenīte vērsās pie manis ar paaugstinātu holesterīnu,
Un mēs viņai salikām programmiņu attiecīgi arī gan Fandetoks, Omega, Lecitīns, Protivity Ultra. Un, principā, viņai mēneša laikā arī holesterīns sāk normalizēties. Viņa arī pirms tam gāja pret pirstāro programmu, ir šī veselības koncepcija pamatā, bet pastrādājam uz holesterīnu un bez papildus statīniem vai kādām citām vielām, kas rada arī gan atkarības, gan vispārējo. Ar šīm dabas vielām patiesībā mēs arī smuki tiekam galā ar holesterīnu. Tā kā tas no manis būtu viss. Paldies! Mīļš, paldies par tavu dalīšanos. Jā, prieks par gudrām draudzenēm, par gudrām mammām, kas prot ieteikt vislabāko un visvērtīgāko saviem tuvajiem cilvēkiem. Tā kā mīļš, paldies! Nākamais rezultāts būs no medicīnas darbinieka Ilga Belaka. Diemžēl viņa pati nevarēja pievienoties mūsu Zoom lekcijai, bet viņa ir iesūtījusi savu ultrasonoskopijas rezultātu. Jāmin, ka Ilga ir medicīnas darbinieks ar 30 gadu stāžu, un viņa arī ir iecienījusi mūsu korāļu produkciju un ir gājusi organisma attīrīšanas kursu. Tikai vienu reizi ir izgājusi šo pilno attīrīšanās kursu, un pēc atkārtotas pārbaudes viņai ultrasonogrāfijā vairs netika konstatēta cista, kas iepriekš bija bijusi diezgan liela, 2,2 cm izmērā. Un papildus šīm organismu attīrīšanas kursam viņa ir lietojusi Fandetoksu, un tikai 2 mēnešus, un tik ļoti burvīgs rezultāts jau ir sasniegts. Tālūk, nākamais mums būs video rezultāts. Iesūtījusi Inese Bērziņa, arī ļoti, ļoti jauki aknu rezultātu uzlabojumi. Tā, varam likt nākošo slaidiņu, kur jūs arī redzēsiet, cik būtiski aknu atvesaļošanu. Man sācinājumi aknai sākās 18. gadā, tad 20. gadā, kad es nokļuvu slimnīcā ar kronisku žultpulsu iekaisumu. Pie vainas bija tikai viens akmentiņš, kas tur dzīvoja, un tas patstāvīgi izraisīja ļoti lielas sāpju lēkmes. Un bija šīs reizes, kad pats vairs nevarēja tikt galā, tāpēc es arī nokļuvu slimnīcā, un tur bija arī ļoti augsts asinsspiediens uzgājušo sāpju rezultātā 220, un tā kā man ieteica vienkārši to operāciju, un lai likvidētu žultpulsli, analīžu rādītāji bija ļoti slikti, bija arī konstatēta taukaina akne, refluks, bet es tā kā nepadevos vēl, es nolēmu meklēt savu informāciju, ko varētu vēl darīt. Un tā es internetā uzgāju video par dzīvo ūdeni, organismu attīrīšanu, un tad nolēmu pielietot pats to. Sāku pamanīt daudz izmaiņas, un palēnām arī sāka uzlaboties aknu rādītāji. Sapratu, ka viss, ko es daru, ir pareizi, un sāku ar vien lielāku uzmanību pievērst tieši aknu atvesaļošanai. Un tad es jau to sapratu, ka tas nebūs vienā mēnesī, varbūt tas būs gads, 2, vairāk, bet man tas mērķis tāds bija, kad kaut kas ir jādara. Tad es ņēmu talkā produktu mīļo Fandetoksu, un to es lietoju 2-3 reizes dienā. Protams, arī gāju attīrījušās programmas, holovadus vairākas, un izmantoju arī lipolītisko ēšanas protokolu, uzturbagātinātājs dažādi. Tagad es analīzēju, arī redzu, ka tam ir rezultāts. Lūk, jā, tik burvīgi rezultāti. Un, jā, tā tad ir
šī apzinātā produkta lietošana, mērķtiecīga iešana uz mērķi, uz rezultātu, tad arī, kā redzam, rezultāts neizpaliek. Varbūt jau uzreiz pēc pirmā organisma attīrīšanās kursa neparādās šīs izmaiņas, tad gribas ieteikt tomēr turpināt, iet atkārtoti šos kursus, kā Inises gadījumā, līdz nonāk praktiski, ka šie rādītāji jau ir pilnīgā normā. Tā kā ļoti burvīgs rezultāts. Un nākamo es pieteikšu veselības treneri Elīnu Bulīgu. Viņai ir rezultāts saistībā ar šobrīd ļoti aktuālu lietu, ar iedegumu, kā panākt veselīgu iedegumu. Elīna, lūdzu. Jā, čau. Es ceru, ka mani labi var dzirdēt. Var. Jā, man jau tas stāsts ir tāds diezgan sens, bet ļoti vērtīgs, un es viņu pamanīju netīšām. Jo tad, kad mēs atnākam uz organismu attīrīšanu, mēs tur nagu sēnīti, tur kārpas, tur vēl kaut kas, tur tā kā strādā uz tām citām problēmām, un vienā brīdī saprotu, ka es vairs neapdegu tā kā kādreiz, jo es esmu bālais tips, es vienmēr esmu bijusi bālais tips, man bija arī bērnībā mazasinība, man bija tā bālā ādas krāsa, tādā kā pat zilgan bālā nokrāsā, jo arī tos kapilārus varēja izteikti redzēt, jo tik bāles savulaik biju. Un jau no bērnības man bija tā problēma, ka vienmēr esot saulē, es apdegu, nolobījās āda, bet brūna es nekad nekļuvu. Ja? Un es biju dzirdējusi, ka ir tie gaišie tipi, ka tas ir normāli. Var sakot, es to biju pieņēmusi kā savu realitāti, ka tas tā ir. Un būtībā es sāku izvairīties no saules, ļoti centos neapdegt, kaut kādu laika periodu es vēl citīgi smērēju šos te pretiedeguma kremus. Bet tā kā man ir šī brīža zināšanas pašai par veselību, par koncepciju, par to, kad izrādās, ka iedegumu veido akna, un ejot organisma attīrīšanu, bija apmēram 2 gadi, kad es pamanīju, ka es vairs neapdegu. Un es patiesībā pat neesmu tā intensīvi lietojusi aknu atbalstošos produktus. Es vienkārši gāju pēc veselības koncepcijas, organisma attīrīšana, zarnu trakts, dziļā zarnu trakta tīrīšana. Un kā izrādās, tam ir ļoti liela nozīme tieši šai attīrīšanai, jo zarnu trakts ir savienots ar zarnu aknu asi. Ja zarnas ir pārslodzē, aknai ir grūti darīt savu darbu, izrādās arī. Ja, un atslogojot tātad zarnu traktu, jeb šo vienkārši attīrot organismu, jau mēs varam būtiski uzlabot aknu darbību. Un tagad ir tā, ka mēs šovasar nedēļu bijām Itālijā, tur bija plus 35 grādi, karstums bija nenormāls, bet es apzināti gāju saulītē, vienīgais, ko es smērēju, bija emu eļļa, kam nav pretiedeguma iedarbība īsti, viņš vairāk ir tāds dziedinošs, un es neapdegu vispār, bet es novēroju, ka es pakāpeniski iegūstu zeltainu tādu vienmērīgu iedegumu. Es, protams, nepārspīlēju, jo man nepatīk, kad ir pat pārāk tas iedegums traks, ja. Un šobrīd man nav make-ups, man ir veselīgs tāds zeltains ādas tonis, jo pēdējos apmēram 3 gadus man ļoti patīk, kā izskatās mana āda. Man ļoti patīk, kā veidojas mans iedegums. Protams, es gan papildus vēl tad, kad es eju saulē, es dzeru Coral Mine ar H-500, jo es jūtu, ka H-500 vēl tādu kā papildus aizsargājošu efektu iedod. Saules aizsargkrēmus es tīri principiāli vairs nelietoju vispār. Es esmu kategoriski šobrīd pret, zinot, kas ir sastāvā, titāna dioksīds, kas ir toksisks gēnu līmenī. Un es tā kā cenšos izvairīties no tādiem kopšanas līdzekļiem, kur ir ķīmija, jo es zinu, ka tā ir ļoti liela slodze aknām. Tā kā es esmu pilnīgs pretstats tam, kā es kādreiz biju. Es neesmu nekāds bālais tips, es esmu maigais iedegums un bez nolobījušās ādas. Un arī mēs ar bērniem bijām šovasar 2 reizes uz laivas. Ja, tas ir uz ūdens, 4 stundas mēs laivojam, nekāda aizsardzības līdzekļi, nekādi īpaši pasākumi. Es vienmērīgi iedegu un viss ir kārtībā. Ja. Tā kā tas ir mans pieredzes stāsts. Paldies! Forši, liels paldies! Ja kāds vēl grib šovasar paspēt iemēģināt, koncepciju varbūt diez vai izdosies, jo tā prasa ilgāku laiku, bet aknu tējiņas, fandetoksu var pilnīgi mierīgi pamēģināt, arī jau izbaudīt šovasar un iegūt jauku iedegumu. Tā, un pēdējais rezultāts, es došu vārdu mūsu nutriciologam Vinetai Meduņieckai padalīties ar savu rezultātu. Lūdzu, Vineta.
Jā, labvakar visiem. Nu, īstenībā es, ka tagad sāku domāt par aknu, jā, man ir tik daudz ar aknu saistītu rezultātu, jā. Nu, pirmkārt, protams, cikla normalizēšanās. Man kopš pusauģa gadiem man bija cikls 41 diena, tad, kad es sāku Koraļu klubā koncepciju, man šis cikls normalizējās uz 28 dienām, jā. Tātad tagad man ir 53 gadi, un man joprojām ir šis te cikls. Tātad par cik akna atbild arī par hormonālo darbību, tas ir viens no tādiem ieguvumiem un, manuprāt, ļoti lieliem sasniegumiem. Tad, protams, vēnes. Man bija iekšējās vēnes, man viņas nebija uz āru, bet man sāpēja kājas, ja viņas tā spieda no iekšpuses, plus plīs arī tie mazie kapilāri, kuri tā jau neglīti sāka izskatīties, tas bija 36 gados, ja? Tas bija 16 gadus atpakaļ, tad, kad es atnācu uz Koraļu klubu. Nu, lūk, tas arī pārgāja jau ļoti, ļoti drīz, nu, pēc dziļās īstenībā tīrīšanas kolavadas, ja, jo principā, kā jau Elīna teica, viss, kas ir zarnu traktā, viņš pat taisno sūcās asinīs, un pēc tam aknām un nierēm tas viss ir jāfiltrē. Bez zarnu tīrīšanas vispār nekas, aknu darbību vispār nevar uzlabot, ja, un tur mūsu produkti ir vienkārši super palīgs. Tad, kad es gāju pirmo kolavadu, man bija ļoti grūti iztikt bez ēšanas. Man likās, es vienkārši, es atdošu galu, un tas arī ir saistīts ar aknu. Visi tie, kas nevar vispār iztikt bez ēšanas, vai nēduši, jūtās dusmīgi, vienkārši ejiet prom visi, ja viņi nav darba spējīgi absolūti, ja tas ir arī signāls, ka akna nav kārtībā. Tagad es varu bez ēšanas, 2., 3. katra kolavada bija vieglāk, un es vispār varu arī nēst. Ja es kaut ko daru, es vispār varu aizmirst, ka es nēdu, jo aknā ir šīs enerģijas depo rezerves, vitamīnu rezerves, viņa ir tīra, viņa var pārslēgties, viņa respektīvi strādā normāli, ja. Lūk, tad vēl, protams, dažādi rezultāti arī ar lieko svaru, ar pigmenta plankumiem. Es atceros, mana omīte, kad bija veca, viņa man lika mazgāt muguru, un viņai visa mugura bija ar tādiem grumbuļainiem, brūniem pleķiem, un es skatījos. Es domāju, ārprāts, kas tie tādi? Un tad, kad es sāku jau pirms tiem 36 gadiem pamanīt, ka man uz muguras sāk arī tādi veidoties, ja, tur 1, 2, es domāju, oh my God, kā lai to visu novērš, es negribu pārvērsties par bruņu rupuci, ja. Tad būtībā šo 16 gadu laikā vispār nekas nav izveidojies, mugura ir tīra, jā, āda ir tīra. Un tad, kad man bija kaut kādi pie 50, es sāku sajust menopauzes simptomus, un tad es sapratu, ka intensīvāk jau jāpiepasē tieši aknam, un tad es arī sāku dzert intensīvāk gan pandetoksu, gan artišoku. Es vispār, godīgi sakot, regulāri dzeru aknu tējas, es nevienu citu tēju nedzeru. Vai pandetoksu, vai artišoku, vai korāla burdokrūtu kā tēju rītā vakarā, bet tad es dzeru intensīvāk, un man pārgāja šie te karstuma viļņi, šī te nepatīkamā svīšana. Un tā mēs dzīvojam. Dzeriet visu, ko jums saka īstenībā šie jūsu veselības konsultanti. Tas viss strādā gan profilaktiski, gan arī spēja izvest arī no dažādām kritiskām situācijām, jo principā alkoholiķiem, īpaši, kas lieto alkoholu, jā, tas galējais punkts, kad viņi aiziet bojā, ir tiešām aknu ciroze. Un visi šie produkti, arī pandetoks, viņi spēja atjaunot šo te aknu darbību, un tas ir galvenais un pirmais palīgs arī principā alkohola profilaksē un tiem cilvēkiem, kam jau ir atkarības, ja. Intensīvās devās viņi spēja arī izvest cilvēkus no dažādiem toksikoloģiskiem stāvokļiem, no atkarībām dažādām, ne tikai no alkohola, arī no narkotiskām vielām un tā tālāk, tā kā galvenais ir lietot un prasīt saviem treneriem algoritmus un iet pēc veselības koncepcijas, dzīvot katru dienu, izvedot ūdenī un taukos šķīstošos toksīnus, lai mūsu izvedu sistēmām nav nekādas problēmas. Jā, paldies! Vīnet, es tagad klausos tevi un es atceros, ka patiesībā man ir vēl vairāki rezultāti, kas norāda tā kā uz aknām. Viens no tiem ir, par ko skaļi nerunā īstenībā, tā ir ļoti sensitīva tēma, tas ir hemoroīdi. Man ir piedzemdēti 5 bērni, pēc 4. bērna man bija tik traki, ka es gāju pie proktologa, tā bija apkaunojošākā vizīte manā mūžā. Plus vēl viņa man norādīja uz to, ka uz kājām sāk veidoties tas tīklojums, tāds, ka man vēl vēnes būtu jāiet pārbaudīt, ja man bija kaut kādi, varbūt 35 gadi tikai, ja. Un vienīgais risinājums, ko proktologs izrakstīja, bija 3 reizes dienā vanniņas
un kaut kāda ar deburtu, kaut kāda ziedītas mērīte, kas jāsmērē, lai tā kā, nu, tur sadziedinātu visu, ja. Nu, es, kad vizualizēju, kad es mamma ar 3 bērniem ar 4. zīdaini uz rokām 3 reizes dienā taisīšu vannītes un smērēšu tās smērītes, es sapratu, ka es to vienkārši nevarēšu izdarīt, ka tas ir, nu, kaut kas nereāls daudz bērnu mammai. Un es kaut kā sadzīvoju ar to problēmu kaut kādu laika periodu līdz pēc 5 dzemdībām atkal sāsinājās šī problēma, bet es turpināju iet organismu attīrīšanu gan grūtniecības laikā, gan pēc tam. Un pagāja, man liekas, kaut kāds gads, pusotrs pēc pēdējām dzemdībām, es pamanīju, ka man vairs nav hemoroīdi. Nu, es tā kā arī tā upsī vienkārši ieraudzīju, kaut kā problēma ir atrisinājusies. Bet tā, kad es mērķtiecīgi būtu to risinājusi, tā nebija. Vienkārši es turpināju dzīvot ar organismu attīrīšanu, ik pa laikam arī fandetoks, tur artišoks, tur, nu tā, es periodiski akniņām kaut ko pielieku klāt, ja. Tā kā vēl tas man tāds novērojums. Un par hormonālo ciklu, starp citu, arī pēc 4. bērna es sajūtu, ka man ļoti izteikti ir sāpīgas krūtis, sāpīgas velkošas mēnešreizes, pilnīgi tāda sajūta, es pat nevaru aprakstīt tās sajūtas mēnešreižu laikā, plus nervu sistēma ļoti aizkaitināta, uzvilkta, ja, kas norāda uz to, ka ir hormonu disbalans organismam. Tad tagad man ir 5. bērniņš, jau 4,5 gadi viņam ir, un es, goda vārds meitenes, es nezinu, kad man būs mēnešreizes, es nerakstu arī kalendārā. Man kaut kā veiksmīgi viņas vienmēr sākās, kā pēc grāmatas, no rīta pamosties, sveiki, viss te notiek. Krūtis nesāp, nervu sistēma visu mēnesi ir stabila. Goda vārds, ja es to būtu zinājusi jau jaunības dienās, ja, kad mums ir iestāstīts, ka, nu, hormoni tas ir normāli, mēnešreizes ir sāpīgas, tur jūtīgas krūtis, tā kā atkal tā kā iestāstīts, ka tā ir kaut kāda norma, tad šodien es gribu teikt, ka tā nav mana norma, man ir normāli, ka man nekas nesāp, un es jūtos tiešām ļoti, ļoti kvalitatīvi arī mēnešreižu dienās, ja, tā kā, nu, tas vēl droši vien, ka uz aknām, ja jau tu to pieminēji, tad jau man tas ir deļ aknām. Nu, arī tāpēc, ka gan tas biezas asinis, gan arī saistaudu vājums ir saistīts ar aknu. Vispār jau ir akna jaunības un vispār veselības un enerģijas, tur karaliene, ja, un skaistuma, tā kā bez viņas. Un kā teica īstenībā fandetoks izstrādātājs, ja jūs atjaunosiet aknu un uzturēsiet viņu veselu, tad vispār novecošanās procesi tiks apstādināti, ja. Tā kā akna ir svarīgs orgāns. Paldies, meitenes, par tik vērtīgo informāciju. Nu, paldies par jūsu rezultātiem. Varbūt vēl kāds no klausītājiem grib arī pastāstīt savu rezultātu. Man liekas, mūsu veselības klubā ir ļoti daudz šie veselības rezultāti. Varbūt vēl kāds grib palielīties, padalīties. Kā jums ir gājis pēc organisma attīrīšanas, pēc aknu tējiņām? Tā kā droši piesakaties, ja kāds vēl varbūt grib. Nu, kamēr vēl saņem drosmi, es arī pastāstīšu, ja mēs te runājam, jā, par šīm te menopauzēm un tādām lietām, tad, kad es jau sāku Koreļu klubā attīrīt organismu, jā, man jau šie procesi visi sākās, un es atceros savu mammu, kā viņai bija tie šausmīgie svīšanas, tie karstuma viļņi nāca, un tajā laikā es tā skatījos, viņas domāju, ārprāt, es šito kaut ko negribu tādu piedzīvot, un kārtojot savu organismu un tīrot to, un, protams, atbalstot aknu, man šie procesi visi tā mierīgi noritēja, un viss tā menopauze, tā kā viss iestājās, un viss pārgāja, un viss ir labi. Bet, jā, es arī zinu, ka ir sievietes, kurām šī te menopauze tā kā sākties, bet viņas attīra organismu, un viss procesi atgriežas, un viņām viss turpina notikt, jā. Bet nav šīs te nepatīkamās sajūtas, ar ko tik ļoti daudz sievietes saskarās, jau pat, man liekas, jau pat 30 gados tagad jau sākās pat menopauzes, jā. Un jā, kā Elīna minēja, šīs sāpīgās mēnešreizes un vispārējais. Tā kā atbalstam savu organismu. Varbūt ir kāds sadošojies uz kādu rezultātu vēl pastāstīt. Mums jādod jautājumiem. Jā. Nā, es mazliet arī varētu izstāstīt. Es esmu izgājusi 3 reizes attīrīšanos, un 3. reizē, kad es gāju to parazītu, to paku, man, kad aknu zona izmetās izsitumi, tādi ļoti jūtīgi. Es jau domāju, kas tas tagad man ir. Bet reāli uz kaut kādu laiku
Nu, manī bija tā kā strutu pumpuļi, ne, bet, kaut kas līdzīgs. Un pēc tam jau pēc tā mēneša man, tā kā apstājās. Pēc tā man arī, kad apdzīja viss tas. Bet laikam vēl nav viss iznācis ārā. Es atkārtošu. Jā, drīzumā, jo man tur vēl aizdomīgi ir, ka varētu būt kaut kas vēl man tur. Nu jā, es tāpēc arī iesaku visiem, arī stāstu, arī draudzenēm stāstu, kad vajag to aknu kaut kādīgi uzlabot. Tālāk. Tāds ir mans iznākums. Paldies! Super! Paldies, Ligitiņ! Paldies tev! Nu, es jau sāku atcerēties vēl visādus rezultātus man mammai. Viņa atbrauca kaut kad pieskatīt mums bērnus un noņem brillītes, un te uz deguna tāds pleķītis brūngans ar tādu krevelīti, kā viņa teica, daktars esot teicis, ka tā ir keratoze vai keratoma, kaut kas tāds. Tā kā tāds raupšs un tā kā izaugums, ja? Un tā kā tur tās brilles tieši virsū stāvēja, viņai sāka iekaist un sulot. Un es, kad ieraudzīju to trako pleķi, man kaut kā ir, bišķiņ bail no kaut kādiem ādas tur veidojumiem, audzējiem un šitām visām lietām. Es māmu uzreiz uzsēdināju uz Fandetoks, neticēsiet, tas bija, man liekas, 3 nedēļu jautājums. Viss pleķis sadzija, un tur vienkārši nav tā pleķa, tur nekā nav tajā uz tā deguna, ja. Tā kā reizēm visi tie veidojumi pleķi, tas arī ir par aknām. Paldies! Man liekas, te varētu runāt daudz un dikti, jo nevelti akne ir organisma karaliene, tik daudz funkcijas un līdz ar to arī tik daudz tie rezultāti. Man liekas, katram, kas ir veselības klubā, ir kāds lielāks vai mazāks rezultāts. Tā kā es domāju, ka mēs rezultātu sadaļu varam noslēgt un pāriet pie jautājumiem, kas mums ir iesūtīti. Tā. Kas mums bija pirmais par vairogziedzi, arī to mēs redzējām, ka tur ir atsevišķā lekcija, vai jautājat savam veselības treneriem, kas jums iedeva linku uz šo lekciju, tad tur var droši jautāt par vairogziedzi produktiem. Tātad, kādās devās iesaka lietot artišoku, kā atbalstu Kolovada programma laikā? Es no savas pieredzes varu teikt, ka es parasti Kolovanas laikā dzeru Fandetoksu, un es vispār neskatos to daudzumu, cik es viņu lietoju vienkārši pēc sajūtām, pēc vajadzības, un tas tiešām ļoti, ļoti atbalsta aknu Kolovadas laikā, bet par artišoku es ņemtu kaut kādas 2 kapsulas viennozīmīgi uz krūzītes silta ūdens, un dzertu arī kaut kādas, 3-4 reizes dienā pilnīgi droši. Tur neko pārdozēt nevar, tas ir dabas produkts, un atkarībā, kā jūsu tā akna uzvedas, kāda jums ir pašsajūta, tā mēs arī pielāgojam tās devas. Jā, vēl arī Linda, Linda arī jautā par to, kā sagatavot tēju no kapsulām, jā, tad tā arī mēs gatavojam, kad vienkārši siltā ūdenī attaisam to kapsulu vaļā, izberam un samaisam un dzeram. Ne karstā, bet tādā siltā. Kaut kāda 40 grādi apmēram, laikam ir tas visideālākā temperatūra. Vai šos visus produktus var lietot vienlaikus? Par kuriem tieši produktiem jūs domājat? Ja aknu atbalstošos produktus, tad es pieļauju, ka visus vienlaicīgi nav vajadzības lietot, var izvēlēties kādu, kurš labāk garšo, kur jūs labāk sajūtat efektivitātes ziņā. Lecitīns viennozīmīgi ir sasaistāms ar aknu tējiņām, kā aknu atbalstošs produkts, arī zaferāns un aknu tējiņas, ja taisām artišoku vai Fandetoksu, viņas vislabāk darbojas tad, kad viņas lietojam tukšā dušā, kaut kādas 20 minūtes pirms ēšanas, bet zaferānu to gan mēs varam pievienot klāt ēdienreizes laikā, jo zaferāns arī kā kurkumīns, viņš ir arī kā garšviela. Vēl es gribēju pateikt,
cilvēkam jau ir aknu ciroze, ja, tad ņemam vairākus produktus vienlaicīgi, un tās devas ir lielas, ja, piemēram, Fanditoks tur pa vienam stikam 3 reiz, artišoks 2 reiz 3, koralburdukt rūt 2 reiz 3, zaferāns 2 reiz 2, ja, tad vienkārši tās devas pie kritiskiem stāvokļiem ir daudz lielākas, ja, un vairāki produkti iet jau vienlaicīgi. Jā, nu tas atkarībā no problēmas. Jā, vai nopietnības. Jā. jau tāda nopietna ārsta. Ja ir sāsinājumi, tad jā, viennozīmīgi, tad tās devas jāņem krietni lielākas, protams. Vai ir kādas laboratoriskas analīzes, kuras uzrāda parazītu klātbūtni? Noteikti ir kaut kādas analīzes, bet es zinu, ka sonogrāfiju veicot, ja mēs runājam par aknu parazītiem, ja, tad redz tā kā jaunveidojumus aknās. Bet Es varbūt no savas puses bišķiņ varu nokomentēt, man diezgan, es esmu kaut kā izstudējusi tās analīzes un ar klienti vienkārši piespieda iemācīties lasīt. Var sakot, ja aknu enzīmi asats alats jau ir ne tā, kā viņiem ir jābūt, tur jau ir jāpievērš uzmanība. Tas var būt arī parazītu dēļ, tas var būt vienkārši aknu pārslodzes dēļ, tas var būt žults atteces traucējuma dēļ, tas var būt, kad ir akmeņi, tas var būt, kad ir kaut vai aknu limfvadi tik ļoti uztūkuši, ka viņi nospiež žults vadus, un tad tāds bilirubīns jau sāk kāpt augšā un spiež uz aknu, un tad aknai tie enzīmi sāk palielināties, ja. Tas var būt cistas, kas ir izveidojušās no parazītiem, kas mehāniski nospiež tātad arī šos pašus žultsvadus. Ja. Būtībā aknām tas ir asats alats, GGT vairāk skatās tad, kad tā kā ir alkohola radītie bojājumi. Bilirubīns, gan tiešais, gan netiešais, bet no analīzēm asins ainā reizēm var parādīt, ka ir parazīta organismā, tas ir eozinofīlija tāds rādītājs. Ja viņš ir paaugstināts, tad tas var liecināt par parazītiem, bet mēdz būt arī tā, ka ir citi iemesli vai kaut kāda alerģiska reakcija, imunitātes pārslodze dēļ vīrusiem, piemēram, ja nav tāda viena atbildu šo jautājumu, tur ir jāskatās kopaina vispār simptomātika pirmām kārtām. Ja runā par aknu, tad ir aknu sonogrāfija parādīs, kur ir cistas, ja, bet bieži vien ir tā, ka tie parazīti ir žultsvados un tu aknai īsti neko neredzi. Un arī ir bijuši ļoti interesanti tā klientu pieredze, ja, kad ir zināms, ka klientam ir 2 žultsakmeņi žultspūslī, vienā sonogrāfijā redz abus 2, citā sonogrāfijā redz tikai 1, vēl citā sonogrāfijā neredz nevienu. Ja. Tas ir atkarīgs arī, kā tur pagriež, kā tur skatās, kas ir citreiz apēsts varbūt arī, ja, kur tur kaut kāds gaisa burbulis un priekšā kaut kāds orgāns, un citreiz arī vienkārši var neredzēt, pat ja ir tā problēma. Lūk, tā kā tas tur jāskatās individuāli, protams. Jā, paldies, Elīna. Vai opistop var vienkārši lietot par programmām un kādas devas arī bērniem? Es teiktu, ka ir jāiziet tomēr kursveidīgi. Ja iedzer šat pa kapsuliņā, tas nestrādās. Un es domāju, ka var mierīgi iet par programmām un devas atkarībā, cik bērns ir, cik viņam ir gadiņi. Varbūt nutriciologi var arī šeit pakomentēt, Lineta, Indra. Par bērniem, jā, tur jāskatās tas vecums, protams, ir jā. No 12 gadiem jau mums skaitās pieaugušais, tā kā tad mēs noteikti varam dot pa 1-2 reizes dienā, bet mazākiem bērniem, nezinu, kā ar tiem aknu parazītiem vai tur. Labāk jau iet pēc veselības koncepcijas, ja? Un tad kaut kādā vienā brīdī vienkārši pretparazitāros produktus pamainīt. Piemēram, ja jūs sākumā bērnam tur devāt, nezinu, tur melno riekstu un ķiploku, ja? Tad, piemēram, nākošā mēnesī var parafait un opistop, ja? Mainīt viņus, jo viņu ir tik ļoti daudz to parazītu veidu, ka mums... Jā, ik pa laikam opistops noteikti jāiekļauj, jo viņš ļoti specifiskiem tārpiem iedarbojās. Jā, un bērniem garšo par bērniem papildināt no savas puses, kad vispār tos opistops un parafaits pēc noteikumiem, pēc aprakstiem īsti bērniem neiesaka, tas ir tās pieaugušo produkts, bet es esmu devusi saviem bērniem, arī 4-gadniekam, jā. Parafaitu, opistopus, tur citu ļoti labi viņi panes viņus, ja, un, ja paskatās sastāvu, tur jau nekas tāds nav, lai nevarētu dot. Vienkārši to devu mazāku nekā pieaugušajiem, ja tur pavisam maziņiem es dodu 1 kapsuliņu,
10 gadniekam, 12 gadniekam es dodu jau 2 kapsuliņas. Ja, tā kā, tās devas vienkārši jāpielāgo. Un, protams, mīļie, ļoti jādzer ūdens un jāskalo organismus, ja mēs bērniem dodam antiparazitāros produktus. Man ir bijusi pieredze, kad slikti dzeram, sadodu tur riktīgi daudz visu ko, un tad visādi pleķi caur ādu lien ārā. Tā kā, slodzē organisms ir citreiz, tāpēc tā dzeršana ir ļoti svarīga. Jā, un tāpēc arī ir tās programmas, kur ir gan lecitīns, gan asimilators, fermenti, kas spēj visu sadalīt, izvest, un ūdens, kas ir 200 reizes spēcīgāks sorbents kā aktīvā ogle, lai visu to toksisko, kas tīrīšanas procesā rodās, lai viņu vadītu kvalitatīvi ārā. Tāpēc ir tās programmas. Ja. Mēs nekad nestrādājam ar vienu produktu. Jā, Linda raksta 7, 9 gadi bērniem ir. Tā kā Ailiņa var atbildēt. Tad paldies. Tā, nākamais jautājums, ko lietot aknām, ja rādījumi ir slikti? Man liekas, mēs jau atbildējām, tātad jāiet pamatā pēc koncepcijas, un aknu produktu jālieto mega lielās devās, ja tā tiešām slikti rādītāji. Bet, viennozīmīgi detoks plus, un klāt fandetoks un viss pārējie aknu produkti, kas tika minēti. Dartišoks, burdoks, zaferāns. Jā, un fermenti arī lielās devās, lai tas viss sadalās un izvadās, kā teikt. Tā, kādas analīzes ir jāveic, lai pārbaudītu aknu stāvokli? Tātad jau arī man šķiet jau atbildējām, tātad alats asats, bilirubīns, tie svarīgākie, protams, sonogrāfijas, izmeklējumi. Kā taisīt aknu tējas no produktiem? Arī jau atbildējām, tātad atveram kapsuliņu, un ūdens aptuveni 40 grādu temperatūrā. Un tukšā dušā, kas arī ir svarīgs moments. Jā, un pievēršiet uzmanību cistām. Parasti tie arī ir veidojumi, ko veido tārpi, parazīti un tā tālāk. Tur arī vai liela dziļa tīrīšana, vai, ja neesat paspējuši, tad tur. Es nestāstīšu to pieredzi par operācijām, bet profilaks ir lētāka nekā reāla ārstēšana jau ar ļoti smagām sakām. Tā, vēl viens jautājums. Un, ja žultsakmeņo žultspūslis ir izgriezts, ko viņš aknai dara? Ja žultspūslis ir izgriezts, tad jebkurā gadījumā žultspūslis mums ir tas pūslītis, kur nepārtraukti plūst no aknas šī žults un krājās. Un tad mirklī, kad mēs ēdam, kad mums nepieciešama šī te žults piedalīšanās ēdienā sastrādāšanā jau 12 pirkstu zarnā, tad arī šī žults izplūst. Bet, ja žultspūslis ir izgriezts, tad attiecīgi šī te žults mums nepārtraukti tek no aknas. Un tādā veidā neveidojas šī te uzkrāšanās un arī var, protams, apgrūtināt ēdiena pārstrādi, šis process. Ja nav vairāk žultspūslis. Bet ir citi cilvēki, ar ko es runāju, kas vispār pat nejūt to, ka viņam nav vairs šis žultspūslis. Tas ir ļoti atkarīgs no katra organisma. Bet bieži vien apgrūtina kaut kādu ēdienu pārstrādi, jo žultspūsma nav tik spēcīga, tik stipra. Es drīkstu padalīties par žultspūslī, vienu pieredzīti. Arī meitenei bija izņemts žultspūslis, tiešām ļoti daudz akmeņi tur bija, bet viņai tāpatās izņēma šo žultspūsli, bet bija ļoti izteiktas sāpes, tā, ka cilvēks mocījās līdz asarām, līdz vājprātam, vienkārši visu laiku raudādam. Viņai likās, ka viņai izņems to žultspūsli, un ar to arī viss tās sāpes beigsies. Bet, ko mēs darījām, protams, mēs gājām arī veselības koncepciju attīrīšanos un arī ļoti daudz lecitīnu kā žults dzinēju lietojām. Un viņa bija pārsteigta, kad viņai tas žults nāca viss ārā, viņa gāja uz toleti un vienkārši viss bija dzeltens žultī, kad attiecīgi tas žults vēl bija sastājies tāpatās visos žultsvados, viss bija pilns ar šo žultu un principā viņai ir tā, ka ja viņa nedzer lecitīnu, viņa uzreiz jūt, ka viņai sāp vēders, un ka tā žults, ja viņa nav pādus, tad attiecīgi ir uz kuņģīti virsum, un tad sākās šī dedzināšana, vai visu laiku, piemēram, tāda neadekvāta rīšana. Tāpēc, tad, kad tiek izņemts tomēr tas žultspūslis, žults dzinēji, tas būtu manā skatījumā tāda, ikdiena.
pēc tādas pieredzes, ko es varu padalīties. Paldies! Paldies, Valga. Un arī niansi, ka arī tukšā dušā, vai ne, lecitīns? Jā. Jā, jo vienmēr tiešām tad, kad viņi to lecitīnu nepadzer, tā meitene, un pēc tam viņa atkal dzer lecitīnu, viņi saka, tas ir ārprāts, kas man nāk ārā. Tā žults jau viņa jau nekur nepaliek, un ja nav šis pūslīts, kas ir mums organismam paredzēts, viņam tur ir jābūt, un ja viņš nav, tad tā žults attece ir tāda, nezinu, kā pareizi būtu teikt, ne neadekvāta, bet viņa neiet tik daudz tie procesi, kā vajadzētu. Viņa vienkārši tur attiecīgi tā žults, tā kā, gāžās. Ir arī tādi gadījumi. Viņi ir dažādi, bet ir arī tādi gadījumi. Paldies, liels. Tā, jautājumus vairāk neredzu. Tikai komentārus, ļoti vērtīgs un žēl, ka nevaru noklausīties līdz beigām. Paldies, to mums raksta Evija. Tā kā būs iespēja arī noklausīties ierakstā, par to nepārdzīvojam. Ja jautājumu vairāk nav, man šķiet, ka mēs varam mūsu Zoomu noslēgt. Jā, tieši 1 stunda un 30 minūtes mums ir pagājušas. Tā kā paldies visiem, kas dalījās ar rezultātiem. Paldies nutriciologiem, kas iesaistījās ar padomiem, atbildēja uz jautājumiem, un tad tiekamies nākamajās mūsu veselības lekcijās. Nākamnedēļ mums būs par kādu tēmu? Nākamnedēļ ir holesterīns, krievu valodā. Krievu valodā. Jā, pēc nedēļas trešdienā būs par urīnceļu veselību. Tā kā sekojam. Ļoti svarīgas aktuālas tēmas vasarē. Jā, paldies visiem! Un tad jauku vakaru. Paldies!